situācija ir, nu, teiksim tā, diezgan traģiska. Aibas veikali apvieno vairāk nekā 500 veikali, un mēs tiešām bāzējamies vairāk šos lauku reģionos, kā rezultātā situācija ir tāda, ka mums, mēs apvienām tieši mazos veikaliņus, mazo un vidējo veikalnieku, un tad, mazliet statistikai varbūt, ka tad mazs veikals līdz 50 kvadrātmetriem aibas tīkla aizņem 38% no visiem. Jau līdz 100 kvadrātmetriem, kas tad skaitās mazs veikals, ir jau 84% no visiem mūsu veikaliņu. Līdz ar to, nu, veikalu izvietojums ir dažreiz dziļi laukos, lauku reģionos, kā mēs paši sakam, tad nu, tās mūsu tiešais mērķis ir piegādāt pārtiks preces šiem te lauku reģioniem un iedzīvotājiem. Un brīžam pat sevi saskatam kā tādu sociālu funkciju, lai šiem te cilvēkiem nebūtu jāmigrē uz lielajām pilsētām, bet varētu ne tikai pārtiku, bet arī pirmās tādas nepieciešamas rūpības preces iegādāties mūsu veikalos. Nu, un tad attiecīgi, kā mēs jau arī dažādās darba grupās runājam, ka kaut kādu ierobežojumu viņi pieļaujam, bet nu, laikam neilgstošā procesā. Un šis process, man liekas, ir ieudzis, un tas nozīmē to, ka cilvēki lauku reģionos vairs īsti nesaprot, kas notiek un cik tad ilgi tas būs. Jo es esmu sagatavojis nelielu tādu statistiku, ja, tad saprotams, ka šajos reģionos dzīvo pārsvarā lielāko tieši cilvēki gados pensionāri, jo jaunieši ir devušies vai uz lielpilsētām Rīgu vai uz Angliju. Ja tad attiecīgi viņiem visgrūtāk ir šo saprašanu, tad uz kuriem tad mēs ejam. Ja, un, ja piemēram ir tādi gadījumi, ka kundze gados ierodas veikalā, lai nopirkt pienu un maizi, bet vienlaikus tie kāds pārdevēji velk nost zābaku un rāda, ka viņai plāpī kāja, jo zābaks caurs un lūdzās, lai varētu nopirkt savu jaunas gumijas zābaks. Tad nu, šīs situācijas ir ļoti briesmīgas un mēs īsti nesaprotam, kā rīkoties un kur šim vecam cilvēkam pateikt. Ja? Vai attiecīgi kungs gados nebija gaidījis šos te mīnusus, kas bija nesen ārā temperatūra, un atnākot uz veikalu saka, viņš sauc. Nu, nedienu. Tā kā varbūt iepriekšās ziemas te mīnus 15-20, un atkal nevaram ne džemperi, ne varbūt kaut kādu plēdu viņam pārdot. Līdz ar to, kopējā temperatūra laukos, nu, vairāk jau tuvojas tādam kā izmisumam, jo šie vecie cilvēki, viņi nevar tikt līdz lielpilsētēm, un arī tas nebija tas mērķis kopumā nepieļaut šo cilvēku migrēšanu uz citām pilsētām. Tā skaitā arī daudziem nav tie transporta līdzekļi, un ir mazliet bailes šajos, nu, kopējā transporta līdzekļi pārvietoties.